Re, viss ēters ir te! Valsts prezidenta kundze Andra Levite devusies uz Ukrainas galvaspilsētu Kīvu, lai piedalītos Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska dzīvesbiedras Olenas Zelenskas rīkotajā samitā par Ukrainas atjaunošanu pēc kara. Pirms fórumu Levite apmeklēja arī Kīvas piepilsētas un nolika ziedus masu kapos Bučā, kā arī pabija izpostītās Irpiņas slimnīcā. Krievijas okupācijas laikā šajā medicīnas iestādē glābiņu atrada daudzi apkaimes iedzīvotāji. Viņi atjauno slimnīcu, viņi tur bija arī smagi apdraudēti, viņi tur varonīgi glāba savus pacientus, militāriem Ukraiņa zaldātiem novilka uniformus, lai viņus nevarētu tik ātri atpazīt kā militārās personas. Daudzus pacientus pārveda uz infekciologiju, kur krievu zaldāti neuzdrošinājās iet iekšā. Tā viņi izglāba daudzas dzīvības. Tagad viņi atjauno savu slimnīcu un cer uz pasaules palīdzību.